runājot, man rokā ir paciņa ar patronām. Šitā skrošu munīcija gan ir, kura ir tik vidē draudzīga, ka principā to varētu arī apēst. Tikai ne tās skrotis vai ne dzels, tur var zobu salauzt, bet tāpēc, ka šī bioamo, kas ir spāņu firma un strādā jau 10 gadus, un starp citu šis ir bioamo, ir viens no Eiropas mednieku lobby FACES galvenajiem sponsoriem. Šī munīcija ir ne tikai šī konkrētais modelis, kas man ir rokā, Lux Steel, ir ne tikai bez svina, bet arī ar čaulīti, kas vidē sadalās. Tur nav ne gabala plasmas, šis te ir vegānu produkts, tāpēc, ka tas tiek ražots mednieku vegānu produkts. Mednieku vegānu produkts, jo tas tiek ražots no augu pasaules izcelsmes produktiem. Tā čaulīte pati, ja? Pati čaulīte un viss konteineris, viss. Jā, super. Izņemot metāla daļu, kas metāla daļa daba oksidējās, līdz ar to nav kaitīgi. Bet tā čaulīte ilgākā vai īsākā laika atkarībā no apkārtējiem dabas apstākļiem vienkārši izārdās. Tā kā šīs čaulītes var atstāt uz zemes. Kolosāli. Un starp citu, jā, tā kā, ja jums interesē šī zīmola bioamo munīcija, prasiet šajā ieroču veikalos. Tā tur ir pieejama un viņa ir Latvijā nopērkama. Ir nopērkami, ir dažādi izmēri skrošu, dažādi skrošu izmēri. Šim te vienīgais, ko viņi nevar nodrošināt sporta munīciju, viņiem arī ir ražošanā sporta munīcija, bet tieši skrošu sporta munīcija, bet tā ir krietni vien dārgāk. Un es vasarā, kad vēl varēju tikos ar bioamo munīcijas šīs kompānijas pārstāvi, kurš man stāstīja, kā tas viss notiek un kā tas ir. Patiesībā viņi veikuši daudz testus un arī ir veikti, neatkarīgie testi. Liecina, ka šī munīcija neatpaliek nekādā veidā no ierastās munīcijas. Tā kā, ja jūs gribat būt vidē ļoti draudzīgi, šis ir solis tajā virzienā. Diezgan liels solis, es domāju arī. Mēs daudz zinām, teiksim tā, ja vītnes to ierodas mēs medējam un jau pārējām lēnām uz bezsvina munīciju, tad ļoti grūti atrast kaut kādu normālu dabai draudzīgu munīciju, kas ir 12 kalibram. Tad šis ir, man liekas, ļoti labs risinājums. Un pirmkārt arī čaulītes. Ja gadījumā sanāk izkrīt vēl kaut kas, tad varbūt droši, ka viss būs kārtībā. Kaut kā tā. Jā, jau runājot vēl par čaulītēm, piemēram, tām, kas ir plasmas čaulītes, liela problēma ir Lielbritānijas lielākajās šautuvēs, kur viņiem vienkārši ir tonu kalni ar šīm plasmas čaulītēm. Problēma tāda, ka, piemēram, Induls veids pētījumu Latvijā īsti, kur tās pārstrādāt nav. Tu vari vienkārši, tu vari mēģināt viņas dedzināt, kas tāpat ir vidēji šausmīgi nedraudzīgi. Tu vari tās norakt, tāpat tās pēc 100 gadiem tur atradīsies. Īsāk sakot, īstenībā tā ir neliela problēma arī man kā šautavas īpašniekam. Ja, es esmu runājis arī ar lielajām Latvijas šautuvēm, un tur tiešām iedomājas, ka, piemēram, tiek savākt, tagad tiek vākts konkrētās tilpnēs, konteineros, vēl kaut kur, un tad tas tiek nodots, kā bīstamais atkritums, un par to ir jāmaksā. Iedomājies, un tur bija tā summa diezgan milzīga par to daudzumu. Tas sanāk, ka tev ir jānopelna strādājot šautavā, vēl tev jānopelna naudu, lai tu pēc tam varētu nodot atkritumos attiecīgi pārstrādāt čaulītes tukšās. Un par to jau daudz nedomā. Ja tur tiešām tās tonnas, viņas kaut kur jāliek. Nevar vienkārši tāpat. Tā ir problēma arī šautuvēm. Bet runājot par šo bioamo, viņiem ražo, manuprāt, arī 16. kalibra munīciju. Tā kā viņi plāno arī paplašināt savu darbību, tīpaši ņemot vērā to, kas pašlaik notiek Eiropā. Vai ne?